Ņemot vērā šomēnes Londonā notikušo ugunsgrēku daudzstāvu dzīvojamajā mājā, kas prasīja gandrīz 80 cilvēku dzīvības, mūsu valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests ir apņēmies organizēt ugunsdrošības pārbaudes līdzīga veidā kā šeit pat Latvijā. Dienests izlases kārtībā visā Latvijā līdz septembra vidum veiks ugunsdrošības pārbaudes. Kā tas notiks un cik riskanta ir ugunsdrošības nenovērtēšana tieši daudzdzīvokļu ēkās, pavaicāsim valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta ugunsdrošības uzraudzības pārbaudes priekšniekam Dzintaram Lagzdiņam. Esam sazvanījušies. Labrīt! Labrīt. Labrīt, sveicināti. Sakiet, Latvijā vidē ik gadu aptuveni 1400 ugunsgrēku izceras tieši daudz dzīvokļu dzīvojamajās ēkās un dzīvokļos. Kāda ir tā jaunākā statistika? Cik tas ir izplatīti? Pēdējās laikā gada statistika rāda to, ka mums vidēji aptuveni 1400 ugunsgrēku notiek tieši dzīvojamajās ēkās. Protams, ka mums Latvijā nav tik augsts ēks, respektīvi izplatīts visā Latvijā. Mums ir pamatā augstcelnes. Vairāk ir tieši Rīgā, un līdz ar to mēs arī veiksim, teiksim, pārbaudes ne tikai Rīgā, bet arī pārējā Latvijā. Bet tad pārbaudes, es saprotu, Rīgā lielā mērā vēl varētu nosacīt uz augstceltnēm fokusēties, jo ēkas ir augstākas. Citur Latvijā ir daudz dzīvokļu nami, bet tie nav tik augsti pēc stāviem. Nu, šur tur, protams, ir gan 9 stāvi, bet, kā mēs zinām, mazākās pilsētās un ārpus pilsētām tās ir zemākas. Kas ir galvenie kritērija tieši pēc kā šo izlases pārbaudu veiksit? Un galvenie kritērija, protams, Rīgā tas ir 12 stāvi un augstāks ēks, jo tās ir ļoti daudz Rīgā. Ja mums vienkārši nepietiks kapacitāte, lai pārbaudītu pilnībā visdzīvamās mājas. Un attiecīgi pārējās republikas pilsētās, attiecīgi ir 6 un augstāks stāvs, teiksim, un tur pārējos novados attiecīgi jau 3 un augstāks stāvs ēks. Protams, mēs nepārbaudīsim visu, bet izlases kārtībā, un tāpēc mēs arī aicinām, teiksim, apsaimniekotājus, teiksim, būt proaktīviem un piedāvāt, teiksim, arī apsakošanas laiks, lai, teiksim, mēs varētu arī attiecīgi visos tajos ēkās iekļūt, jo problēmas jau ir iekļūšana arī daudzdzīvokļu mājās. Lagzdiņkungs, izskanējis, ka Latvijā arī esot pieejams siltināšanas materiāls līdzīgs kā tas, kas bija izmantots Londonā šajā Grenfell Tower. Vai pārbaudīsiet, kādu siltināšanas materiālu izmantot ēkām? Kā ēka ir bijusi siltināta, tad, protams, ka mēs attiecīgos dokumentus pieprasīsim un izskatīsim, lai gan praktiski tāda situācija, kāda bija Londonā, mūsu būvnormatīva nepieļauj, ka tāda varētu būt. Nu, šī gadījumā tas vairāk gūstās jau uz būvnieku, projektētāju un būvraugu kompetenci, lai nepieļautu attiecīgi nepareizi izbūvi. Jā, un sakiet, vēl jautājums arī. Tātad Rīgā, zinām, ir daudz mājas, kurās ir balkoni, kur jābūt šīm te evakuācijas trepju lūkām, kas, ko īpašnieki ir vienkārši aiztaisījuši. Tie ir arī ļoti daudz aizrestoti balkoni un aizrestoti logi, kam ir restas priekšā. Un, ja notiek uguns nelaime, tad jautājums ir, kā šie cilvēki var izkļūt no saviem mājokļiem. Vai jūs arī to pārbaudīsiet? Un vai šeit, vai tas tie ir pārkāpumi? Mēs jau esam vairāk kārtīgi aicinājuši iedzīvotājus par to domāt, nevis domāt tikai par drošību attiecībā no zagļas puses, bet mēs būtu situācijas dažādas, tai skaitā ir piedūmots kāpņu telpas un vai no konkrētā paša dzīvokļa cilvēks, teiksim, kaut kādā uguns nelaimes gadījumā var netikt ārā, tad kādreiz bija paredzēts glābšanas tie atvērumi uz balkoniem, kur attiecīgi varēja, teiksim, nokļūt uz leju vai pāriet pie kaimiņiem. Dzīve rāda to, ka cilvēki vai ne attiecīgās lūks kaut kādā veidā aizmiglinājuši aizkrāmējušam mēbelēm vai pat nogriezuši attiecīgās treps, lai varētu nokāpt zemāk vai augstāk attiecībā no situācijas, kur pusi iespējams vairāk pagāpties noguns. Tad cilvēkiem es iesaku savās īpašumus savistā kārtībā, lai, teiksim, ārkārt situācija tiešām būtu iespējas kaut kāds glābšanās ceļš, ja ir, teiksim, vienīgā evakuācijas kāpne, teiksim, sadūmot, un cilvēks par to nevar izkļūt ārā no ēkas. Jūs iesakāt, bet vai jums ir kādi paņēmieni, kā piespiest cilvēkus to izdarīt? Juridiskas tiesības? Juridiskas tiesības, attiecībā to glābšanas atvērumu attiecīgā mājlēm, teiksim, būvnormatīvā jau ir paredzēts ar attiecīgu tehnikai piebraukšanai un tā tālāk. Mēs jau skatīsimies un iedzīvotājus, teiksim, informēsim, teiksim, veicot pārbaudes, mums būs grūti, teiksim, izvērtēt, teiksim, piebraukstamos ceļus, ka mēs liksim informatīvās uzlīmītas uz mašīnām, ko mēs jau tagad darām, par to, lai cilvēks aizdomājas par to, ka viņa mašīna novieto, tā var traucēt, teiksim, ārkārtas gadījumā, teiksim, piebraukt auto pārcēlēm autokārtnē, teiksim, ja nepieciešams kādu cilvēku glābt no augstākiem stāviem.